Re, viss ēters ir te! Iegāja dzīvoklī gaitenī, stāvēja divas somas, droši vien tās pašas ar līdzņemamajām mantām. Grāmatas autors par savu darbu smeju šo romānu var salīdzināt ar bezbiļetnieku. Tas tāpēc, ka tas tapis paralēli romānam par Eduardu Veidenbaumu, kam it kā bija jādod priekšroka. Taču pandēmijas laiks skubinājis pārslēgties no nopietnā žanra uz kaut ko vieglāku un aptuveni 3 gadu laikā, atrodoties komandējumos, tapa vienīgais liecinieks. Tur ir viss, kas vajadzīgs izklaidē, tur seks, vardarbības, slepkavības, visādi meklējumi, kurš ir vainīgs, kas to izdarīs un tā tālāk. Un tad varons vēl šausmīgi pārdzīvo, varbūt viņš pats to ir paveicis. Grāmata lasītāju aizvilinos pašpārliecināt un pietiekami nekaunīgi šovbiznesa pārstāvja dzīves peripetijām. Viņš ir viens no tiem varoņiem, kura ikdiena tiek itin bieži atspoguļota dzeltenajā presē. Taču ārējais veiksmes oriols slēp pavisam citu ainu. Viņš īstenībā arī ir savu laikmetu upurs, tā ziņā, ka viņš meklē sev to 40 gadnieku krīzi. Tad viņš tur sāk domāt, vai viņam ar prostatu viss ir kārtībā. Darbu caurvīja ironija un neliela deva humora, taču to var lasīt gan kā trilleri, gan kā nopietnāks pārdoms par dzīvi un nospiedumiem, ko mūsos atstāja aktuālie skaistuma, veiksmes un bagātības šabloni. Notikumi ir dinamiski un burtiski ievēl klasītāju trillerim līdzīgā sižetā. Vajag tādu kompresētu precīzu formu, kur katrs vārds ir vietā, tā lai viņš tā skaisti plūst un pāriet, un tu lasi, un tu nevar atrauties, un tas teikums velka tevi līdzi. Rakstīju vienu lasītāju, viņa bija iekāpus Rīgā vilcienā un gandrīz pabraukus garām savai pieturai. Tas bija arī tas mērķis. Vienīgais liecinieks īpaši uzrunās tos lasītājus, kuriem patīk minēt sižetiskās mīklas un iedzīvināt iztēlē spilgtu stēlu raksturus. Autors neizslēdz, ka šī grāmata varētu kļūt arī par kino lentes scenārija pamatu. Bet pagaidām tā pieejama grāmatnīcās visā Latvijā. Kristīne Viļuma, Ronalds Brands, Latvijas televīzija.